Man ir aizdomas, ka Krievijā šī visas laktēšanas pasākuma nodēvēšana, kā tur bija speciālā operācija kaut kād, ja? Tam, manuprāt, ir iekšzemes daži nosacījumi, jo, ja tā ir speciālā operācija, nu cilvēku var kaut kur uz kādu laiciņu pazust, un par tiem nekādas atbildības nav. Labdien, esiet sveicināt redzīmā Brīvības bulvārs. Kara un miera pretnosatījums nav radies no Tolstoja, tā cēloņi ir senāki, un to pavisam nesen kara ētikas kontekstā filozofiskās domas portālā Punktum magazīna atgādināja filozofs Igors Šuvājevs, rakstot, ka par mieru cīnās, par to karo, taču aizmirst uzturēt mieru. Filozofs norādīja, ka reti kurš pēdējā laikā gan juristi, gan filozofi, gan politologi diezgan bieži formulējot attieksmi pret karu un mieru, atsaukušies uz Kanta uzskatiem. Kants bijis tas, kurš uzsācis mūsdienās tik svarīgo kara ētikas tēmu. Radījumā Brīvības bulvārs saruna ar Igoru Šuvājevu par mieru, kara ētiku un arī Krievijas imperiālismu. Labdien! Labdien! Kas tad īsti ir kara ētika, par kuru saistācēji tad mēs varam uzskatīt Kantu un kāds tam sakars ar to, kas notiek mūsdienās? Īstenībā jau tas sakars ir visvienkāršākais. Tradicionāli kara ētika ir pastāvējusi kopš tiem laikiem, kamēr pastāv ētika. Tas ir viens. Otrais, šajā tradicionālajā kara ētikā tika iekļauta tiesības uz karu un tiesības karā. Līdz ar Kantu iezīmējis, ka ir vajadzīga vēl trešā joma tiesības pēc kara. Tad, kad es saku tiesības, tikpat labi var arī teikt vēl vienu vārdu – taisnīgums, taisnība. Ko īsti nozīmē šīs tiesības uz karu un tiesības karā? Nu, tāpēc, ka cilvēki parasti lielākoties karo, tas ir viens, bet ir pieļauts viens karš, vismaz ētiskajā aspektā, taisnīgais karš. Un savukārt taisnīgais karš principā ir atbrīvošanās karš. Tas ir karš, kurā, nu, pieņemsim, šodien atradās Ukraina. Jā. Tas ir taisnīgs karš no Ukrainas puses. Kuru Kants atzīst kā karu? Jā, protams, to atzītu kā karu. Visticamāk atzītu kā karu, jo no tā nav gluži, ka daži formālie nosacījumi būtu tik ļoti uzsverama, lai norādītu, ka visai problemātiski tas ir. Bet Kants arī norāda, tai pusē, kas aizstāvs, ir atļauti visi līdzekļi, tad, protams, seko atruna, ka daži līdzekļi nav pieļaujami. Bet šis arī ieslēdzas, nu, to arī nu, jūsu publikācijā es skatījos, ka nu, tas jautājums par to, ko tad mēs īsti varam saukt par karu, un kad mēs varam to, kas notiek, saukt vienkārši par, kā citējot Kantu, vienkārši izskaušanas kampaņa. Nu, īstenībā šajā formulējumā Kants nedaudz aizdeicis priekšā savam jaunākajam laikbiedram, tas ir Klauzevits, Karls Klauzevits, kuru vajadzētu tomēr zināt, jo viņam ir klasisks darbs par karu, un Klauzevits norāda, ka kara mērķis, ja tas ir karš, ir padarīt pretinieku bezspēcīgu. Viss pārējais principā ir slaktiņš. Bet no tāda Kanta viedokļa, tad piemēram, nu šis nu, lingvistiskais vingrinājums, kur izpildīja Krievija pagājušajā gadā, saucot to par militāro operāciju un baidoties saukt par karu, nu, patiesībā nu, neiztur kritiku, jo, ja Kanta izpratnē, viņiem bija jābūt pat interesētiem to saukt par karu. Savā ziņā jā, bet tur ir dažs cits atruns, taču man ir aizdomas, ka Krievijā šī visas laktēšanas pasākuma nodēvēšana, kā tur bija speciālā operācija kaut kād, ja? Tam, manuprāt, ir iekšā zemes daži nosacījumi, jo, ja tā ir speciālā operācija, nu cilvēku var kaut kur uz kādu laiciņu pazust, un par tiem nekādas atbildības nav. Gloži tāpat tās, ja kāds cilvēks krīt šajā speciālajā operācijā, viņš nav kritis karā. Tur ir daudz iekšpolitikas, Krievijas iekšpolitikas, bet, manuprāt, to principā var pilnīgi viennozīmīgi ignorēt. Jo tad, kad pieminēja Kantu, tad Kants norāda uz diviem aspektiem, kad ir iespējams miers. Un pirmā, viens no striktajiem punktiem, kurš ir jāīsteno jau pirms visa pasākuma, ir nedrīkst varmācīgi iejaukties citu valstu iekšējās lietās. Otrais striktais ir nedrīkst darīt neko tādu, kas mazinātu savstarpēju uzticību. Nu, Krievija ir pārkāpusi jau pirmos divus punktus.
Līdz ar to tur vairs nevar būt nekāda runa. Tas ir taisnīgs karš no Ukrainas puses un slaktēšana no Krievijas puses. Interesanti, ka tas ir arī tāds nosaukšanas jautājums Kantam. Jā, nu, bet jaņem vērā arī Kantam, viņš tomēr dzīvo, nu labi, viņš 19. Gadsimta sākumā pašā nomēra, bet tas ir 18. Gadsimts, bet daudzas lietas, kas tiek iezīmētas 18. Gadsimtā, tiek izspēlētas mūsdienās. Es domāju, kādēļ karš ir iespējams tikai kā nu, šis taisnīgais karš viņa izpratnē? Nu, pretējā gadījumā jebkurš cits karš nodrošina nākamo karu. Un tāpēc arī tas tiesības pēc kara vajag, lai varētu pielikt punktu un lai mēģinātu sadzīvot mierīgi. Ko līdz tas netiek darīts, tā karš ir uzreiz iespējams. Starp citu, Kantam ir vēl viens pie šiem punktiem, kas nav striktais preliminārais punkts. Nav pieļaujami nekādi valsts ārējie parādi. Un viņš to pamato ļoti vienkārši. Jā, ir valsts ārējie parādi, pēc kāda laika tie, kas ir nokļuvuši parādi jūgā, var sacelties pret to, un viņu sacelšanās principiāli ir taisnīga. Un tā tad ir iespējams nākamais karš. Kas ir tiesības karā, Kantis? Tiesības karā, kā izturēties pret tiem, kas karo, un pret tiem, kas nekaro. Tas ir tas galvenais, kas ir nošķīrums, taču atkal es varu atsaukties to pašu Klauzevicu, un tas ir 19. Gadsimta pats sākums. Klauzevics norāda, ka karo nevis armijas, bet principā sabiedrību. Un tad jau sako 19. Īpaši 20. Gadsimta, 20. Gadsimta īpaši tā sauktajā Kelogu paktā ir norādīts, nu kā izturēties pret tiem, kas ir civiliedzīvotāji, civilie, un pret ko var vērst karspēku triciens. Tas, principā, izslēdz nu, šo apgalvojumu, ka šobrīd karš Ukrainā ir Putina karš. Jo tas, principā, jā, viennozīmīgi. Jo protams, tas ir Krievijas sabiedrības karš. Tas ir Krievijas sabiedrības karš. Grib vai negrib, bet tas ir Krievijas sabiedrības karš, un par šo karu ir atbildīgi Krievijas pilsoņi. Jūs rakstāt šajā publikācijā par to, ka nu, kad ir tāds, savā ziņā nu, šo paradoksālo tēzi, ka par mieru cīnās, bet taču aizmirst uzturēt mieru, par mieru karo, bet aizmirst uzturēt mieru. Tāpēc, ka ir šādi formāli nosacījumi, kurus vajag nemitīgi ievērot. Nu, tas ir ļoti līdzīgi, diemžēl man jāizmanto šis piemērs ir, lai cilvēks no rīta tradicionāli parasti ceļas, lai pieceltos, vajag taču no tas gultas kaut kā izrāpties, nostāties pašam uz savām kājām, un tā to nepieciešams darīt principā katru rītu. Nu, un saistībā ar mieru uzturēšanu ir tieši tas pats. Bet tad, kad mēs šobrīd uzskatām pat netieši arī, nu, ka mēs atrodamies karā, kas mēs? Nu, arī Latvija. Latvija nevien brīdi nav karā. Nu, Ukrainas karš ir arī Ukrainas mūsu karš. Ukrainas karš ir Ukrainas karš, tas un nevajag jaukt Latviju. Latvija nevien brīdi nav bijusi kara apstākļos šobrīd. Jūs prāt, tas nav, jo tas apgalvojums, ka Ukraiņi karo mūsu vietā, tas neistur kritika. Nepavisam. Ukraiņi karo pati par sevi. Tas, ka Latvijai ir arī izdevīgi, ka šāds karš notiek, tas ir cits jautājums. Izdevīgi? Protams, jo tāpēc, ka nav nepieciešams karot Latvijā. Kants, jūs arī citējāt Kanta laika biedru Klauzevicu, to atziņu, kurš uztika karš ir politikas turpinājums tikai citiem līdzekļiem. Nu šādi šobrīd nu, bieži vien tiek meklēts jautājums par to, kāda veida nu, politika ir iespējama. Nu, tur, dažādi politika. Vācu ētiķi skatījos, vēl aizvien meklē, nezinu kāpēc, kaut kādus risinājumus, kaut kādām sarunu iespējamībai un tamlīdzīgi. Mēs redzam arī, ka neveiksmīgi nu, šīs sarunas vairākas Eiropas valsts mēģina, tur gan sarunas. Francija, gan Vācija. Respektīvi, kāda veida politika tad šobrīd ir iespējama? Nu, kad, ja, sarunas ir vienmēr ir nepieciešams un tās tiek risināts. Ja šādas sarunas netiek risināts, tad principā vienīgais kāda iznākums var būt totāli pretinieku. Ko dēvē jau par ienaidnieku iznīcināšanu. Un parasti tas nav iespējams. Tāpēc vienjautu šīs sarunas ir vajadzīgas, taču paļauties tikai un vienīgu sarunām nav saprātīgi, un tāpēc lūk ir šis darbs asiņains, nežēlīgs darbs atbrīvo no tiem objektiem, kuriem nav nekāda pamata atrasties Ukrainā. Īstenībā Latvija varētu padomāt gadījumā, ja, kā Latvijā rīkotos.
Jā, ne, bet jautājums ir par to nu, politiku. Kādu veidu politiku šobrīd būtu veidojama? Nu, ja, no Latvijas vai kā? Ne, vispār kādu veidu politiku ir iespējama, tad, ja, nu, ja šis karš ir izcēlēs. Nu, vienkārši ir jānodrošina un jāpalīdz Ukrainai pabeigt šo karu. Vismaz savā teritorijā, kur iezīmēt jau 91. Gadā. Pēc tam gan būs visai sarežģīti jautājumi, kurus nāksies risināt, un tos īstenībā nepieciešams risināt tagad jau, un tie, cik es saprotu, tiek risināti. Un tas ir tas, ko tas Kants sauc par... Tiesības pēc kara. Tiesības pēc kara. Jā. Jā. Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Kuras būtu jārisina jau tagad? Tas ir tagad jārisina, jā. Jo ir pilnīgi taču skaidrs, ka Ukraina... Manuprāt, pilnīgi viennozīmīgi tiks vaļā no tiem objektiem, kas tur nav vajadzīgi, bet tālāk būs tomēr Krievijas federācija. Tā teritorija ir visai plaša, cilvēki ir ļoti dažādi. Nu, nav iespējams, ka viennozīmīgi gan varētu, manuprāt, teikt, ka militāra uzvara Ukrainā ir iespējama, bet ar to tas visticamāk varētu arī noslēgties. Mm. Bet vai tas, kas notiek šobrīd nu, Ukrainas teritorijā un kas notiek ar šo Krievijas iebrukumu Ukrainā, vai tas, jo nu, kaut kad ap 91. Gadu Umberto Eco rakstīja par to, ka kā kara izprata ir mainījusies. Bet savā ziņā tas, kas notiek, notika, norāda uz to, ka tas ir diezgan atbilstoši tiem visiem kara definējumiem, kuri bija pirms tām. Jā, tas ir no vienas puses viennozīmīgs skaidrs, un parasti līdz ar katru jauno karu saka, ka tas ir kaut kas jauns nebijis. Tāpēc tomēr karš ir karš, kara mērķis, un tur Klauzevicam, manuprāt, ir pilnīgi taisnība padarīt pretinieku bezspēcīgu, un to var darīt dažādiem līdzekļiem. Tur nepavisam nav jāslaktē cilvēku, nav jāšauj cilvēku nost, panākt, lai viņš nespēja vairs pretoties. Un tas lielākoties attiecas uz simboliskiem veidojumiem, uz simbolisko veidojumu satriekšanu. Tāpēc, manuprāt, tas, kas un īstenībā jāņem vērā no to Krievijas īstenotais pasākums, ko dēvē, kā tur bija kaut kāda operācija, kas ir karš, lai gan īstenībā tas ir nevis karš, nevis, bet vienkārši slaktēšana, tas ir 19. un 20. Gadsimta turpinājums. Kādā ziņā? Kara vešanas ziņā. Tur nekas jauns nav parādījies. Bet ar ko jūs par to skaidrotu, ka tur vienkārši kara stratēģi un analītiķi ir izglītoti, balstoties uz... Nē, nepavisam. Es domāju, viens no cēloņiem, vismaz viens no cēloņiem ir parasti, ko pieminu un saka kā joku, bet tas, diemžēl, nav joks. Proti, ka ģenerāļi nākamajam karam vienmēr gatavojas pēc iepriekšējā kara, un tieši tas ir arī noticis. Ir, protams, dažas jaunas lietas, un šīs dažas jaunās lietas ir saistītas ar to, kas savulaik notika Ičkerijā, jeb Čečenijā un Sīrijā. Bet tikpat labi varētu teikt, tas jau otrā pasaules karā tika īstenots, tad, kad ir noteikta teritorija vienkārši izdedzināšana. Pirms nepilnu gadu, kad notika šis Krievijas iebrukums Ukrainā, jūs bijāt aicināts radio diskusijā, un jūs teicat, ka principā kopš 2014. Gada nekas jau nav mainījies, tāpēc teikt, ka notika kaut kas īpašs, nu, ir diezgan dīvaini. Jā. Tāpēc, ka tad notiek pirmais Krievijas iebrukums Ukrainā. Un pēc gada, kad notika šis iebrukums, jums arī iznāca jauna grāmata Krievijas homo impērija. Jā. Tas bija tāds pirmais plašākais skats laikam latviešu valodā uz Krievijas impēriju, kas nu, izdos tad, nu, Latvijā un latviski. Un jūs apgalvojat, ka impērijas cilvēks ir tāds savu veidu nu, cilvēku paveic, vai kuram ir tāda raksturīga impērijska apziņa? Jā, protams, un tas ir arī vērojums, kā tas turpinās, jo tie motīvi un mehānismi, kas darbojās impērijā, un pat labam arī darbojās tagadējā Krievijā. Sapcīt, ir vēl viens autors, kuru vajadzētu pieminēt, tas ir Karls Jaspers. 1946. Gadā viņš publicēja grāmatiņu Vainas jautājums. Jaspers aplūko četrus vainas aspekts, jeb četrus vainu veidus, bet mums pilnīgi pietiks sarunai ar trim veidiem. Kriminālais, politiskais un morālais.
ja mēs šo morālu atstājam ārpus iekavā, mums paliek kriminālais un politiskais. Politiskais tas nozīmē, ka Krievijas pilsoņi ir atbildīgi par notiekošo. Šobrīd nevar manīt, ka Krievijas pilsoņi uzņemto šo atbildību. Savukārt krimināla atbildība, nu šeit parādīsies tas, ko iepriekš jau saistībā ar Kantu it kā iezīmēja. Jo šobrīd tiek veidots, ja mēģina nodrošināt tādas institūcijas, kurās varētu tiesāt ne tikai tos tiešos pavēļu izpildītājs, bet arī tos, kas deva pavēles un gal galā arī visus tos, kas pārstāv un īsteno tagadējo politisko režīmu Krievijā. Bet atriežoties pie šie jūsu 15. Gada darba par nu, Krievijas impērisko vai Krievu impērisko apziņu, tā ir kaut kāda ļoti specifiska Krievijas impēriska apziņa, nepavisam. Vai tā ir tāda klasiska impērista apziņa? Tā ir klasiska impērijas un raksturīgi ne tikai Krievijā, bet galu galā mēs dzīvojam šai impērijai diezgan tuvu, un nevajadzētu aizmirst vēl vairāk, ka Latvija ilgstoši ir bijusi šīs impērijas sastāvā, un tāpēc vajadzētu pamanīt, nosacīt šos impēriskos motīvus. Varbūt, ka tieši tāpēc ir grūtāk pamanīt. Jā, protams. Grūti taču pamanīt un atzīt, ka tu kaut ko dari tādu, kas ne īpaši labs ir. Kas ir nu, šīs apziņas pazīmes, ja mēs žinām tīs specifiski par Krievu impērisko apziņu? Nu, lielākoties tas, nu, jā, bet te ir jāņem uzreiz vairāk, ka ir dažādas impērijas, arī mūsdienās ir dažādas impērijas, un katrai impērijai ir tomēr savas raksturīgās iezīmes. Nu, un Krievijas viena no šīm iezīmēm ir šis, kā lai to latviski labāk pasaka, nu, varētu teikt, izredzētība par pareizo rīcību, izredzētība, kas paredz, ka visapkārt tikai un vienīgi ienaidnieki visi dara pāri, bet vienlaikus tas pretinieks ir tomēr vāš un galu galā tiks sakauts. Bet nu šobrīd pēdējā gada laikā mēs diezgan bieži dzirdam viedokli, ka tuvākajā skatos mēs būsim liecinieki procesam, ka Krievijas impērija brūk. Un es, nu, tad, kad iznāca šī jūsu grāmata, jums arī skatījos žurnālisti vaicāja par šo procesu, kurā tad Krievijas impērija atrodas, un jūs teicāt toreiz tapšanas stadijā. Jā. Tā kā, un tad, kā jūs skatāties šo nu, tapšanu un brūkšanu? Sāksim ar to, ja impērijas parasti nebrūk, un ja brūk, tad tas var būt ne tikai gadu desmitiem, bet arī gadu simtiem. Ilgs process impērijas parasti šķīst. Un tā šķīšana arī visnotaļ ilgstoši. Īstenībā jau Latvija arī šīs impērijas šķīšanas rezultāts ir tikai tad šī Krievijas impērija bija pazīstama ar nosaukumu PSRS. Un tad, kad es teicu, ka šī impērija ir tikai tapšanas stadijā, tāpēc, ka izveidojās jauns veidojums, ko nosēvējuši ir par Krievijas federāciju. Un tā ir šīs iepriekšējās padomju un pirms tam vēl Krievijas impērijas pārmantotāja. Un skaidrs, ka katrā laika posmā iezīmēs kaut kas jauns, jeb tie elementi, kas iepriekš nav manāmi. Vai nu, tā versija par to, ka Krievija sadalīsies daudzās mazās valstīs, ir ticam, jo it kā, nu, ir arī tas apgalvojums, arī ar jūs par to esat runājis, ka nav jau nemaz tādu Krievu, ir daudz dažādi etnosi un tautas. Īstenībā tas arī, kas Latvijā tiek nedaudz sajaukts, karo šobrīd Krievijas federācija un nav nekāda pamata to visu reducēt līdz Krieviem. Krievijas federācijā dzīvo ļoti daudz un dažādas tautas, un kas ir iesaistīts šajā karā. Tāpēc, manuprāt, vēl tikai ir gaidāms, un es neesmu pareģotājs, lai varētu pateikt, ka šī Krievijas federācija sadalīsies kaut kādos apgabalos. Par to, īstenībā, manuprāt, nekādu pazīmi, vismaz cik es skatos, nav. Tas ir pirmkārt, un otrkārt savukārt, manuprāt, vajadzētu būt visai uzmanīgam, ja šī impērija teritoriālajā ziņā sadalīsies. Nu, vienkārši šajā impērijā ir ļoti daudz dažādu ieroču, pirmkārt, otrkārt, nu, tur ir cilvēki, kurus jau tik vienkārši, kur tik vienkārši nemainīs savus uzskats, savu domāšanu, savu darbību.
Restīvi impērija turpinās tapt, mainoties kaut kādās... Lūk, un te mēs varam atgriezties pie tā paša Jaspers, ka viņš runā par to pašu vainas jautājumu. Ir viennozīmīgs skaidrs par kriminālo kara noziegumu un tā tālāk. Tos ir nepieciešams tiesāt, un par to pienākās noteikts sots. Tad ir politiskā atbildība, bet politiskā atbildība tā ir pašu Krievijas pilsoņu ziņā, un viņiem ir jātiek skaidrībā ar sevi kopumā. Morālā atbildība katram jātiek skaidrībā pašam ar sevi. Kamēr šie divi otrie proti politiskā atbildība un morālā atbildība šie jautājumi netiks atrisināt, manuprāt, nav ko īpaši gaidīt, ka kaut kas varētu mainīties, kaut arī Ukraina militāri, protams, manuprāt, viennozīmīgi uzvarēs. Bet šo te jautājumu līniju, ko saka Jaspers, katram jāteik vispirms galā pašam ar sevi un savu atbildību. Jā, jau iezīmējās Latvijā arī šajā te, diskusijā par Krievijas opozīcijas, tā saucamās opozīcijas mēdījiem, kur pārcēlās uz tajiem un sāka raidīt, jo iezīmējās tāds zināms... Kas? skatu punktu atšķirīgums. Jā, protams, tas jau ir normāli, jo mūsdienu sabiedrībā cilvēki ir atšķirīgi, dažādi, ir dažādi skatījumi, taču, manuprāt, ir nepieciešams ņemt vērā to, vajag teikt publiski un publiski arī risināt šos jautājumus, nevis pa kaktiem kaut ko pateikt. Šeit kā tika risināts publiski, tur televīzijas ēterā un tam publiski netika, vismaz saistībā ar dažiem, tika pavēstīts, tika paziņots, un tas bija viss. Droši vien, ka drošības dienestiem nevajag arī visu publiski jā, iespējams, un risināt, jo tad viņiem nav jēgas viņa darbībā. Jā, protams, jā, drošības dienestiem ir šāda informācija, un es pieļauju, ir šāda informācija, bet ja man šīs informācijas nav, es vienkārši par to nerunāju un nespriešu, man nav informācijas. Lai gan, manuprāt, tas risinājums ir daudz vienkāršāk. Runa ir par tās izdaudzināto vienu gadījumu, kurš, manuprāt, ir risinājums īstenībā ļoti vienkārši. Bija spēles noteikumi, trīs reizes tika pārkāpts un skaidrs pēc trešā pārkāpuma spēlē, spēlētājs vienkārši tiek noraidīts no laukuma. Tas, kā pamatoja to visu, tas, manuprāt, jau ir cits jautājums, un ja pasaka, ka tas ir nacionāla drošības jautājuma apdraudējums, pārāk liels gods. Tiek izrādīts. Runājot par to, kādā veidā šī Krievijas impērija varētu tālāk attīstīties, bieži vien apgalvo, tur Krievija un demokrātija nav iespējama, tad ir jautājums, vai brīvība Krievijā ir iespējama. Atkal, redzēt par to demokrātiju līdz pat vēl 19. Gadsimtā vārds demokrātija bija agresīvas pūļa politikas apzīmējums, to pat devēja par slimību un neuztvēra nopietni. Turklāt citā nozīmē, ir Krievijā bijuši arī periodi, kad ir bijusi demokrātija. Tas, ka tas ir noteikts demokrātijas paveids vai tips, tas ir cits jautājums. Un pasakot, Krievijā tas nav iespējams. Kāpēc nav iespējams, vajag paklausīties to pamatojumu? Jo, principā, tas pamatojums pēc tam sako, ja ir godīgs cilvēks. Tas nav iespējams, jo tas nav iespējams. Tā ir tautoloģija. Viss ir iespējams. Bet brīvība? Ar brīvību. Brīvība īstenībā vēl vairāk, un turklāt divos aspektos to ir nepieciešams ņemt vērā. Jo brīvība jau bija arī totalitārā sabiedrībā. Brīvība ir iespējama arī totalitārā sabiedrībā, un tāpēc saka, tas ir viens brīvības aspekts. Cilvēks var būt brīvs, pareizāk sakot, cilvēks var iespēt būt brīvs jebkuros apstākļos, un tad ir otrs aspekts, ir brīvības jeb tiesības. Un tas gan ir vēsturiski mainīgs veidojums, un nevajag šo vēsturiski mainīgās brīvības sajaukt ar brīvību. Tas, ka brīvības, tiesības ir kaut kas tāds, kas nemaz nav tik slikts, gluži pretēji, tas ir visai labs, bet to cilvēki par to spriež un nosaka, ka lūk, šādas tiesības, ja brīvības viņi ievēros. Mēs nevaram noliekt to, ka PSRS impērijas sabrukšanā, šiem brīvajiem cilvēkiem bija nozīme. Jā, protams, viennozīmīgi, bet ieņem vērā, ka Krievija sāka šķīst arī daudz citu apstākļu dēļ. Saimnieciskajā ziņā, militārajā ziņā un tā tālāk. Nevis domāju, vai mums šobrīd un kādā veidā būtu, domājot par to situāciju pēc kara, kādā veidā būtu šie cilvēki identificējami vai... Protams, tas ir svarīgi, lai būtu šie brīvie cilvēki, kas ir pašā Krievijā, un šajā ziņā tomēr ir jāpieņem
tas ir viņu pašu jautājums, kā viņi to risina. Nevajadzētu tur jaukties ar pamācībām, ieteikumiem un tā tālāk. Viņa paša ziņā tas ir izdarāms tiem Krievijas pilsoņiem, kas atrodas ārpus Krievijas. Nu, iespējams, vajadzētu ņemt vērā vienu senu atziņu, ka mana ienaidnieka ienaidnieks ir mans draugs. Jūs savā darbā arī par Krievijas šo te impērisko apziņu izvirzījāt tēzi, ka viena no Krievijas impērijas pazīmēm ir rasisms, kas var izpausties arī kā tāds koloniāls rasisms, kas cieši saistīts ar citu tautu teritoriju, nu, iekarošanu un pakļaušanu. Un tas, laikam, ir tieši tas, kas notiek šobrīd, kurā Ukraina tiek atzīta tā kā par iekļaujošu struktūru. Nu, bloži par zemcilvēkiem vēl nedēvē. Jā. Vismaz vārdis, bet izturēšanās ir tieši tāda, un šeit jāņem, nu, īstenībā tas ir tās augtās Taurijas vojāžas turpinājums, un Taurijas vojāža notika 18. Gadsimta nogalē, un ja pastās, kur arī šobrīd cenšas izveidot šo frontes līniju, nu, tas atbalsojas tajā Taurijas vojāžā 1787. Gadā, ja es tā nemaldos. Jūs arī rakstījāt par tā saucamo iekšējo kolonizēšanu, kas bija raksturīga, nu, Krievijai. Iekšējo kolonizēšanu varbūt ļoti... Rakstīja, ka impērija atradās ne tikai Eiropā, bet Āzijā, bet arī notika iekšēji. Iekšējā, nu, vismaz divi varianti, kur šobrīd ir vērts pieminēt. Tas ir kolonija, jeb dažādu cietumu ierīkošanu, kur tiek izmantot noteikti teritoriju apgūšanā, vai arī kolonijas tiek izveidotas noteiktas apmetnes, uz kurām pārceļ cilvēkus no citurienes, lai viņi varētu atkal to pašu zemi kolonizēt. Citās impērijās šāda norise nav vērojama, daudz maz kaut kas līdzīgs ir Amerikas impērijai, bet ļoti minimāli. Bet interesanti tas, ka tie scenāriji tiek, nu, kaut kādā ziņā arī atkārtoti. Nu, jūs jau arī 14. gadā runājāt par tiem pašiem zaļajiem cilvēcajiem, kuri līdzdarbojās Krimas okupācijā par to, jā, bet tas jau bija ka tas ir pašā... kaut kāds 18. Gadsimta jau fenomenu. Tas 18. Gadsimtā tika izspēlēts. Protams, tas nenozīmē, ka pat labam tas viens pret vienu atkārtosies, nu, tāpēc, ka vienkārši citi laiki, citi apstākļi un nāk daudz lietas klāt. Bet tas šo Krievijas karu Ukrainā principā var skatīt kā Taurijas vojāžas turpinājumu. Bet jūs toreiz arī teicāt, ka 21. Gadsimtā, nu, mēs vēlreiz varam piedzīvot tieši to pašu, izsakot minējumu, ka varbūt arī pat Latvijā šādi cilvēki ir ienākuši, un viņiem obligāti nav jāizskatās zaļā krāsā. Jā, protams, un manuprāt, tas ir tas svarīgākais. Man ir aizdoms, ka krāsas ir pavisam citas un nevis zaļas. Tas krāsas varētu būt latviešiem ļoti iecienītās krāsas, sarkanās krāsas. Es domāju, Latvijas sarkanā. Bet ļoti grūti identificēt tādā dzīvē. Jā, protams. Un šeit gan sāk, kas, manuprāt, viens princips, kuru, diemžēl, savā ziņā tiešām, diemžēl, mani ievēro, tāpēc, ka filosofi ir aizliegts norādīt ar pirkstu uz cilvēku un pateikt, tas ir viņš. Nu, tāpēc, pēc daudzām pazīmēm spriežot, var teikt, ka veidojas noteikti cilvēku grupa, un tā nepavisam nav to, ko tradicionāli dēvē par piekto kolonu un tā tālāk, kuri pieļauj noteiktu norīšu iespējamību. Nu, es vienu piemēru minēšu, tas skan ļoti ķecerīgi, bet vajadzētu atcerēties no Valdemāra aicinājumu par tiem latviešiem, lai viņi dodas jūriņā, vai ne? Jā, bet tas notiek Krievijas impērijas kontekstā, un tad Krievija nostiprina savus jūras robežus. Pēc tam. Lūk, ko nozīmē Latvija dodaties jūriņā. Krievijas impērijas jūras robežu nostiprināšana. Vai šobrīd, kad mēs, nu, arvien biežāk runājam par to, ka ir pienācis, varbūt, nu, ir izaugusi jauna paaudze, ir nomainījusies paaudze, un mēs varbūt varam atgriezties pie perioda, kurā mēs izvērtējam šo padomju periodu. Vai, par šajā, padomju periodu Latvijā? Jā, vai šajā kontekstā mēs varam runāt arī par to, ka mēs, nu, skatāmies uz to, kā uz šo te
imperiālisma novērtējumu attiecībā pret Latvijas kultūru un šāds, kāds ir veidojis mūsu pašu apziņu? Manuprāt, šāds izvērtējums ir vitāli nepieciešams. Un kamēr tas netiks izdarīts, nu daudz lietas netaps skaidrāks. Turklāt, manuprāt, ne tikai padomju laiku, jo padomju laiks jau īstenībā formāli ļoti īsti ir 50 gadi, bet var jau atcerēties 14. gadu sākot ar 14. bet jo īpaši ar 17. gadu. Nu, es pieļauju ir zināms Jurijas Ļoskina grāmatiņu latviešu valodā par smilgu. No tātad Latviešu revolūcijas epilogs Padomju Savienībā. To arī ir nepieciešams ņemt vērā. Bet, protams, pēc Latvijas okupācijas, pēc abām Latvijas okupācijām 40. gados ir jātiek skaidrībā, kas un kā notiek. Un, manuprāt, šis jautājums vēl nav īsti sākts risināt. Bet vai nu šis konteksts attiecībā pret Krieviju, impēriju un imperiālismu izpats maiņa, tas ir iekšā meklējams vēl nu, visā šajos 50 gados un tajā, kas tika man šķiet, jā, pat vēl sanāk? Principā tas ir vēl 19. Gadsimts, man šķiet, un es to dēvēju par Latvijas impērisko vēsturi un to vajadzētu ar to mēģināt tikt skaidrībā, bet jaņa vērā ir arī no tā mana specifiskā interese vai mans skatījums, un tas ir, es īpaši tālāk par 18. Gadsimtu neiedziļinos, protams, ir daži izņēmumi, bet lielākoties 18. 19. Gadsimts, nu, un šeit Latvijā, un īstenībā jau Latvijā kopš 1795. Gadā tagadējā Latvijas teritorija pilntiesīgi tiek iekļauta Krievijas impērijā. Tā kā diezgan ilgs, tas nav tikai padomju. Padomju versija ir tikai viena no šī Krievijas impērisma iezīmēm variācijām. Pirms dažiem gadiem iznāca jūsu sagatavotā grāmata Bezvarīgo vara, kur pamatā bija trīs čehu intelektuāļu, Tomaš Masaryks, Patočka un Vaclav Havela rakstu krājums, un nu, šajā grāmatā bija teikts, ka bīvie laiki nespēja iegrožot totalitāro domāšanu. Kas, un kur tad ir šis nu, paradoks, kāpēc mēs šajā, tad, kad ir brīvais laiks, mēs nespējam tik galvā ar to totalitāro tagad, domāšanu? Tagad es tagad esmu spiesis apdomāt, kā korekti pateikt. Šis krājums tapa sadarbībā ar kolēģiem un draugiem no Čehijas. Un, manuprāt, tagadējā Čehija ir labs piemērs, cik ļoti tālu tagadējā Čehija principā ir no Masaryka, Patočkas un Havela. Un šeit arī atbilde uz, principā, slēpjās uz to jautājumu. Nu, vieglāk jau dzīvot ir dažādos grožos iegrožojumos, nevis situācijā, ka tu pats vienmēr par visu esi atbildīgs. Un tāpēc tam ieslīdēšana tajā, ko dažādi dēvē. Var dēvēt par totalitārismu, var dēvēt par imperiālismu, tāpēc tā ir tik vienkārši. Nu, atkal atgriežoties pie tā salīdzinājuma par piecelšanos no rīta, nu, vieglāk taču palikt tai gultā zvilu un turpināt zvilnēt. Un tas tā patīkam, var staipīties, var gorīties, kāpēc jāpieceļas. Nu, tas prasa piepūli, brīvība prasa piepūli. Bet kas ir tie bezvarīgie, kuriem ir iedota vara? Bezvarīgie tas ir variants, ko Havels savā esejā, kas beidzot ir arī pārtulkot un publicēt latviski šajā krājumā, mēģina norādīt, ka ir apstākļi un tolaik ir runa par Čehoslovākiju, ka arī cilvēki, kas principā ir bezvarīgi, var paust savu cilvēcisko attieksmi. Un tā cilvēciska attieksme, brīva cilvēka attieksme var būt visdažādākā. To nevajag iepriekš programēt, un to principā nav iespējams programēt. Nu, tas viņa piemērs ir par to sakņu bodītas īpašnieku, nu, vai nu viņš izliek to pašu lozungu, ko pieprasa oficiālā ideoloģija, vai tomēr to ignorē. Jo tas ir gana daudz. Un ignorēšana būtu? Jā, tas, ka bezvarīgie var noteiktu savu spēku un varu paust. Un jo vairāk šādu bezvarīgo, jo vairāk varēs arī kaut ko izdarīt. Šajā grāmatā arī ir tāds, nu, interesants Havela citāts. Mēs nezinām izeju no
pasaules marasmam būtu nepiedodamas lepnības izpausme, ja mēs uzskatītu, ka mūsu paveiktajā mazumā var pamanīt kādu principiālu izeju. Un tieši šis paveiktais mazums, man liekas, ir ļoti nu, interesants Havela formulējums, ka jebkurai tas, mazai lietai pēc būtības nu, ir jēga. Jā, protams, un Havels to darīja. Īstenībā, ja viņš to darbiņu uzrakstīja apcietinājumā. Bet kas ir tās, nu, kas ir, atgriežoties vēl pie tā, ka brīvie laika līdzīgi nu, nespēja iegrožot to totalitāro domāšanu, bet ka viņi arī mums nedod iespēju vai laiku domāt par to, ka mēs nu, diezgan vienkārši nu, aizmirstam, paslokam zem tepiķa. Nu, tas ir līdzīgi kā ar to mieru, kad mieru laikā nedomā par karu un otrādā. Labi, man varat karu laikā domā par mieru. Ir viens labs piemērs tomēr šajā gadījumā, un tā ir Vācija. Vācija pagājušā gadsimta 30. gados, proti Hitlera nākšana pie varas. Viņš taču pie varas nokļuva demokrātiskā veidā. Un treku ir, ka nu, vienkārši brīvībā var izlaisties. Un nepamanīt, ka jāievēro dažas formālas procedūras, kuras nepieciešams īstenot nemitīgi. Lai nebūtu vēsturiska piemēra jāmin, nu, atgādināšu, ka vispār jau Latvijas konstitūcijā rakstīts, ka Latvija ir republika. Ja Latvija ir republika, tad nevajadzētu aizmirst, ka pats apzīmējums republika nozīmē, ka kopīgi publiski risina kopīgu lietu. Varbūt tas Latvijā nāktu par labu, ja to atcerētos biežāk. Proti, ka ir kopīga lieta, ko nepieciešams publiski risināt. Nu, ko līdz publiski un atklāt tas netiek risināts, tā ir iespējams daudz dažādas nebūšanas. Viena kopīga lieta vai? Kā noteiktā valstī dzīvojošai sabiedrībai, protams, kopīga lieta. Un tā būtu šobrīd? Nu, tā būtu, kā ir iespējama šī valsts un sabiedrībai, kas var brīvi kopīgi risināt savu pastāvēšanu saistībā ar turpmāko. Paldies. Paldies, filozofs Igors Švajovs, radījums Brīvības bulvārs. Mans vārds Gīns Grūbe, radījumu ierakstīja Toms Šits un montēja Nora Micpa. Paldies.